Re! Viss ēters ir te! Sabiedrisko mediju balvas kilograms kultūras finālā kategorijā notikums pirmo reizi iekļuvuši 3 mūzikas notikumi. Un tas, manuprāt, apliecina to, cik ļoti mums ir nepieciešami koncerti, izrādes un māksla dzīvā klātienē. Bet viens no notikuma nominantiem ir tiešraides koncerts. Un tas ir Latvijas Rādio 3 programmas Klasika 25. jubilejas koncerts. Ceļojums kopā ar lieliskiem māksliniekiem televīzijas ekrānā kā šī īpašā laika zīme skanēja gan klasikas pērles, gan Raimonda Paula melodijas, bet īpašs pārsteigums bija dziedātājs Elīnas Garančas muzicēšana kopā ar maestro attālināti saslēgumā no Spānijas ekrānā Lielās ģildes zālē. Imanta un Gido Kokaru 100-gadēju veltītais dziesmu vakars Brāli, brāli, kas notika Meža parka estrādē, pierādīja, ka kora mūzika un kora muzicēšana ir dzīva un ļoti nozīmīga mūsu kultūras daļa. Un tieši tagad tās nozīme pieaug vēl vairāk. Pēc ilga laika pirmo reizi Meža parka atjaunotās estrādes arhitektūras harmonijā skanēja kopkoris, un pēc ilga laika tur atkal iemirdzējās gaismas pils. Un vēl Latvijas kultūras dzīvi pamatīgi satricināja Andra Nelsona un Bairoitas festivāla orķestra koncerti 3. un 4. septembrī Latvijas Nacionālajā operā, un tajos skanēja tikai Riharda Vāgnera mūzika. Festivāls Rīga Jūrmala pavēra mums jaunu iespēju dzirdēt klātienē pasaules klasiskās mūzikas zvaigznes. Andra Nelsona diriģētie koncerti kļuva par kulmināciju gan pašā festivālā, gan visas vasaras mūzikas dzīvē Latvijā. Izcila orķestra un diriģenta sniegumā Vāgnera mūzikas maģiskais spēks un vēriens ar ārkārtīgu jaudu uznes publiku emocionāla viļņa virsotnē.